Kurš ir labākais no labākajiem? Kam deju solis ne tikai skaistākais, bet arī precīzākais? To šodien noskaidro Ķīpsalas hallē deju kolektīvu konkursā. Un, lai gan tās ir sacensības, gaisā vairāk virmo prieks, emocijas un līdzjūšana visiem dejotājiem. Koncertā ielūkojās arī Ģirts Zvirbulis. Finālā piedalās 25 deju kolektīvi, kas divās grupās, vidējās paaudzes un jauniešu konkurencē, sacenšas par lielo balvu un naudas prēmiju. Taču sacensība ir tikai iemesls izbaudīt kopā būšanu un izdejot prieku. Ir pasaka būt un šeit dejot, jo tāda iespēja ir tikai vienu reizi 5 gados un būt šeit starp labākajiem. Tas ir superīgi, vienkārši superīgi. Enerģiju smēlāmies viens no otra un no skatītājiem, jo skatītāji ir lieliski un šeit būt šī atmosfēra ir tiešām super. Fināla dalībnieks vērtē starptautiska žūrija, kurā kopā ar mūsu horeogrāfiem piedalās arī eksperti no Igaunijas, Lietuvas un Polijas. Žūrijas vadītāja horeogrāfe Rita Spalva priecājas, ka pandēmijas gadu radītā pārāvuma dēļ tautas deju kvalitāte un pašu dejotāju skaits nav krities. Ir ļoti liela daudzveidība repertuāra, gan jaunākās paaudzes autori, gan klasiskie. Un tas ir pats galvenais, ka mēs saglabājam to visu mantojumu, kas mums ir, gan arī viņu attīstam. Tas process tā kā apmēram mums hokejā iznāca. Ja? Puse no panākumiem ir līdzjūtēziņā. Es te neesmu pirmo reizi. Nu, fantastika. Pie mums Igaunijā neviens tā dejot nemāk. Jums ir tik gari puiši un tik tīra tehnika. Tādēļ žūrijā strādāt ļoti grūti. Tehniski jūs esat daudz augstākā līmenī nekā mūsu kolektīvi. Prieks skatīties un mums ir uz ko tiekties. Deju sacensība Ķīpsalā vēl turpinās un uzvarētāju apbalvošanu gaidām tikai 10:30 vakarā. Bet, kā atzīst paši dejotāji, šī gada lielākā uzstāšanās viņiem vēl priekšā. 27. Dziesmu un deju svētki jūlijas sākumā. Ģirts Zvirbulis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.